Re, viss ēters ir te! Katram ir savs tumsas ritms. Kādam tā ir kumelīšu tēja un laba grāmata? Aktieris Garts Lapoška lasa fragmentu no Agneses Rutkevičas jaunākās grāmatas. Tās atvēršanas pasākumā galerijas un izdevniecības Aminori telpā brīvu vietu nav. Šoreiz dzēniec un dramaturģa klajā laiž eseju krājumu, kuram dots nosaukums Skumjais laikmets. Daudz tēmas ir par zaudējumiem, labā nozīmē zaudējumu par bērnību, zaudējumus, vēsturiski zaudējumi, dažādas tēmas par zaudējumiem. Un īstenībā vēsturiski Skumjais laikmets tas ir no franču valodas, tur ir titula eseja arī. Un no franču valodas tas bija laikmets pirms Pirmā pasaules kara. Tās ir esejas par pašas autors bērnību radiniekiem, vērojumiem un secinājumiem. Tās ir tikšanās ar domas un vārda dižgariem – Žanu-Polu Sartru, Josefu Brodski, Imantu Ziedonu, Aspazīju un citiem. Un vēl tā ir ielūkošanās sevī, ko brīžiem var nešaubīgi atpazīt kā vientulību. Esejas ir privātāks, jo dzējā ir tēls, kur tu var aizslēpties. Šeit tāds atmiņas, kas ļoti, ļoti atklāti ir, jo viņas tur dzīvojās tajā tekstā. Man tāda sajūta ir, jā. Krājumā atrodamas esejas, kas bijušas publicētas laikrakstā Kultūras diena. Tā ir bijusi iespēja pievērsties šim žanram un izkopt to 5 gadu garumā. Tas ļoti interesanti, ka tie teksti, viņi kopējā tajā formātā, viņi saužās kopā, ir pilnīgi citu nozīmi iegūst. Bet, nu, es neesmu mērķiecīgi domāju, es tagad rakstīšu esejas, nē. Bet šī ir man svarīgākā grāmata šobrīd, kas man ir, jo man divas dzejas grāmatas vēl ir līdz šim. Jā. Sirds akustika parāda, kā skatiens izturas cilvēkā. Tas nozīmē, ka skatiens un skatiena avots atrodas vienā un tajā pašā telpā. Ja sirdī nav gandrīz nevienas skatienu atraidošas virsmas, skumjas, nedrošība, bailes, vientulība atliekas no visām virsmām un paies neilgs laiks, pirms vientulība izzudīs. Grāmatas mākslinieces, ko noformējumu veidojusi Anna Aizcelniec, un tās ilustrācijai izmantotas Jāņa Deināta fotogrāfijas. Jānis Lācis, Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.